Latviešu diasporai ir jāaug, jākļūst redzamākai, savstarpēji jāsadarbojas un jāstiprina saites ar Latviju. Tā Eiropas Latviešu apvienības kopsapulcē Briselē sprieda vairāki desmiti pārstāvju no latviešu nevalstiskajām organizācijām un biedrībām ārvalstīs. Ievēlēta arī jauna apvienības valde, kas šos jautājumus risinās turpmākos 2 gadus. Stāsta Ieva Strazdiņa kopā ar portālu Latviešu.com. Eiropas Latviešu apvienībā šobrīd ir 30 latviešu un Latvijas sadraudzības organizācijas kopumā 19 valstīs Eiropā un tās kaimiņos. Kopsapulcē apspriesti dažādi jautājumi, tostarp kā stiprināt Latviju drošības un arī politiskajā līmenī. Zināmi panākumi jau ir, jo arvien vairāk tautiešu iesaistās diasporas politikas veidošanā. Taču aktuāla problēma ārvalstīs mītošajiem tautiešiem gan aizvien ir iespēja nobalsot pašvaldību un parlamenta vēlēšanās. To aicina risināt gan paplašinot vēlēšanu iecirkņu skaitu ārzemēs, gan arī gādājot par e-apliecībām, ar kurām nobalsot attālināt. Šo balsēsības dienas brīvprātību uz sieviešu auditoriju. Mēs dzirdam diskusiju. Atsevišķa diskusija bija veltīta arī Valsts aizsardzības dienestam. Ārvalstīs mītošos jauniešus iesaukt plāno sākot ar 2027. Gadu, taču aizvien tiek meklēti praktiski risinājumi, kā to īstenot. Arī latvieši ārzemēs norādīja, ka viņiem aizvien neskaidra ir pati iesaukšanas kārtība un uzsvēra, ka ir svarīgi, lai dienēšana, gluži tāpat kā to iepriekš solījusi aizsardzības ministrija, ir brīvprātīga. Tāpat kopsapulcē uz 2 gadu termiņu ievēlēta Eiropas Latviešu apvienības valde, kas jau šonedēļ izvēlēs arī prezidija priekšsēdi. Līdšanējā apvienības vadītāja Justīna Krēsliņa atzina, ka par lielākajiem sasniegumiem viņas vadībā uzskata Eiropas Latviešu un jo īpaši jauniešu iesaisti diasporas politikas veidošanā. Eiropas jaunieši ir ļoti gribēt spējīga organizācija, bet tas, ka mēs viņus arī esam paķēruši līdzi uz vairākiem tieši arī politikas veidošanas, tiksim, politikas izstrādes veidošanas procesiem, un arī tas, ka viņi tika iecelti pagājušā gadā diezpās konsultatīvā padomē, kā nepastāvīgie locekļi bija milzīgs sasniegums. Apvienības prezidijā darbosies 6 cilvēki, no kuriem 4 valdē bija jau iepriekš. Pirmoreiz ievēlēto vidū ir arī pārstāvi no Beļģijas un Apvienotās Karalistes. Esmu apņēmības pilna un saprotu un apzinošu šo te atbildību un darbu, kas būs man jāiegūt nākamos 2 gadus. Noteikti, ka tā būtu sadarbība un ilgtspējīga, realizējot šos te projektus, piesaistot finansējumu. Un, protams, spodinot Elas tēlu un vairāk stāstot par to, kas mēs tādi esam, jo ne tikai darboties, bet arī darīt to zinām. Līdzīgas prioritātes turpmākajam darbam iezīmēja arī Justīna Krēsliņa. Viņas prāt ir būtiski rādīt, ka diaspora ir vienota, gluži kā organizācija un ir neatņemama Latvijas sabiedrības sastāvdaļa. Latvieši.com sadarbībā ar ārzemju reportieriem.